Re, viss ēters ir te! Degvielas cenu kāpumu pamanīs ik viens, kurš pārvietojas ar auto. Cenas jau sasniegušas un pat nedaudz pārsniegušas pirms pandēmijas līmeni. Taču vismaz pagaidām nekas neliecina, ka to kāpums varētu apstāties. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Pirms pusotra gada braucot uz laukiem, šajā benzīntankā pamanīju saliet pilnu bāku dīzelīša par 0,80 eiro litrā. Tagad man šeit būtu jāšķirās jau no krietni lielākas summas nepilniem eiro 40 litrā. Bet 95. Benzīna cena jau pavisam nedaudz tikai līdz tam, lai pārsniegtu psiholoģisko eiro 50 par litru barjeru. Mūsu satiktie autovadītāji cenu izmaiņas pamanījuši, bet pagaidām tās neesot būtiski ietekmējušas viņu pārvietošanās paradumus. Vajag traki ir, jā. Protams, ka degviela ietekmē visu cilvēku dzīves. Ir varianti, nav varianti. Tā kā sakoši zobus un brauc. No? Tirgotāji norāda, aptuveni gadu ilgais kāpums drīzāk būtu saucams par atgriešanos pie vēsturiski vidējās degvielas cenas pēc pandēmijas sākumā piedzīvotā krituma. Taču cenu kāpums visticamāk turpināsies arī ziemā. Domāju, ka benzīna mēro 50 mēs sasniegsim jau drīz. Par dīzeļu degvielu nevar spriest, jo pagaidām nav nekādas indikācijas, ka cenas mazinātos vai vismaz šis kāpums apstāvjums. Pirmais lielais iemesls ir tas, ka dramatiski, histēriski ir pieaugušas biodegvielu komponentu cenas pasaulē. Tās, kuras mums ir obligātā kārtā, saskaņā ar Eiropas direktīvām, jāpievieno benzīnam un dīzeļam. Otrs būtiskākais aspekts – naftas cenas kāpums, kas pārsniegusi 80 dolāru par barelu. Turklāt pieaugušas citu energoresursu ogļu un dabas gāzes cenas, kas velk līdzi arī naftas cenu. Cik ilgi tas turpināsies, eksperti neņems prognozēt. Naftas gadījumā jautājums ir, kā reaģēs OPEC. OPEC plus, jo tas cenu līmenis, kas šobrīd ir sasniegts, ir pietiekami augsts, vai tiks palielināt ieguve. Vistiešāk degvielas cenu pieauguma izjūta autopārvadātāju nozare. Degviela tas ir viena no lielākām izmaksām priekš pārvadātājiem. Viņi ietekmē to pašu izmaksu mūsu pakalpojumu. Protams, ka tas viss atspuguļosies preces, ja kura preces cena, tāpēc, ka mūsu pakalpojums paliks bišķiņ dārgāks. Tomēr ekonomisti spriež, vismaz pagaidām degvielas cenas vārstības nav tik lielas, lai atstātu ievērojumu ietekmi uz patēriņu cenām. Drīzāk inflācija varētu stimulēt citu ražošanai nepieciešamo energoresursu sadārdzināšanās. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.